Mūsu pēdējais stāsts šovakar ir par to karavīru Adusas vietu, kuri no kara nepārnāca, par brāļu kapiem. Brāļu kapi nav tikai kapsēta, tāpat kā brīvības piemineklis arī brāļu kapi nes daudz dziļāku simbolisku nozīmi. Tomēr ar ziedu nolikšanu brāļu kapos, kā izrādās, ir jābūt visai uzmanīgiem. Jo pretējā gadījumā var iekulties nepatikšanās ar policiju. Proti, ir ļoti pretrunīga informācija, līdz cikiem tad brāļu kapi vakaros strādā. Un šīs neskaidrības ar brāļu kapu darba laiku pēc būtības kļūst par labu ieroci, lai tramdītu tos, kuri kaut kādu iemeslu dēļ esošajai sistēmai ir netīkami. Caur brāļu kapu lielajiem vārtiem redzama māte Latvija, un šie vārti ir vienmēr vaļā. Bet tas nenozīmē, ka cilvēki nolikt dziedus te var nākt jebkurā laikā. Rīgas domes noteikumi paredz, ka pašvaldību kapsētas un brāļu kapi pieder pašvaldībai strādā līdz 9:00 vakarā, bet Rīgas domes noteikumi te īsti netiek ņemti vērā. Brāļu kapiem ir parādījies darba laiks, un proti brāļu kapi darbdienā strādā līdz 5:00. Jautājums, kas šeit notiek pēc 5:00? Vai visi pieceļās un iet mājās, un kādā veidā šie brāļu kapi 5:00 darbdienās tiek slēgti? Tas tā arī līdz galam nav skaidrs. Sazvanām arī brāļu kapu pārzini, kur apstiprina, ka kapi darba dienā strādā līdz 5:00. Jā, labdien, vai brāļu kapu pārzini? Jā, jā, sveicināti, es gribēju noskaidrot, vai brāļu kapiem ir kāds darba laiks tieši pašai kapsētai? Darba laiks, jā. Skat, uzreiz no 8 līdz 5, no 7, no 9. Es uzreiz nevaru. No 9 līdz 5. Bet, nu, principā jau var visu dienu, jūs domājat, tieši apmeklētājiem? Jā, tieši apmeklētājiem, jo es skatos, te pie ieejas ir zīme, ka brāļu kapi strādā tikai līdz 5:00, un kas notiek pēc 5:00? Nē, nu, viņi vaļā, protams. Neviens jūs ārā nezīs, un jūs droši varat nākt un staigāt, un jā, nu, tas ir tā, nu, vienkārši, lai mobilizētu cilvēku. Acīm redzot Rīgas domes noteikumi, ka kapsēta strādā līdz 9:00 vakarā, te nav zināmi. Savukārt sabiedrībai tiek izplatīta pavisam cita informācija, ka brāļu kapu darba laiks ir nevis līdz 5:00 vai līdz 9:00, bet gan visu diennakti. Zvanam izziņu dienestam, lai noskaidrotu, kāds ir darba laiks brāļu kapiem. Man interesē tieši pašu kapu darba laiks. Nav norādīts tā. Tātad kāds noteikts darba laiks nav norādīts. Nav norādīts noteikts darba laiks. Tātad pēc būtības kapi ir atvērti visu diennakti. Jā. Tomēr brāļu kapu darba laiks darba dienās līdz 5:00, kas gan ir pretrunā ar realitāti un ar Rīgas domes noteikumiem, pašvaldību policijai ļauj vienu otru netīkamu ziedu nolicēju mazliet patramdīt. Tā šo otrdienu ap 6:00 vakarā divas sabiedriskas organizācijas nāca nolikt ziedus pieminot pretrunīgi vērtēto lidotāju Herbertu Cukuru. Pašvaldības policisti labu laiku staigāja ap ziedu nolicējiem līdz saņēmās un devās novērst iedomāto administratīvo pārkāpumu. Ziedu nolicēja kapos atradās pēc 5:00. Šobrīd nekāds likuma pārkāpums nav veikts. Nekāds, neviens likums nav pārkāpts. Kādā sakarā jūs... Atkarībā no tā, kā visu uz 5:00 šī teritorija nav vairs atvērta. Tā nav tur atvērta, tur atvērta kapu. Ir atvērta no 9:00 līdz 17:00. Nē, ka šeit ir slēgta teritorija, tā tur nav atvērta. Drošības pēc policija ziedu nolicēja personas datus tomēr piefiksē un pārbauda, vai nav kādas nelikumības ieslēptas arī atnestajā ziedu pušķī. Un šobrīd noskaidrot, ka pārkāpuma nav. Tas nozīmē, ziedu nolicēji Herberta Cukura piemiņas fonds un organizācija Nacionālais spēks šoreiz tiek cauri sveikā. Vai jūs esat no drošības policijas arī saņēmuši kādu indikāciju, ka šie te ziedu nolicēji pieder pie organizācijām, kas būtu īpaši uzraugāmas un uzmanāmas? Par šo konkrēto gadījumu nē. Vai par šīm konkrētajām organizācijām, jā? Par šo konkrēto gadījumu, nē. Bet par šīm organizācijām? Par šo konkrēto gadījumu, nē. Bet ja nu kāds tomēr nolēmj nolikt ziedus pie mātes Latvijas darba dienās pēc 5:00 un ierodas kādā kuplākā ģimenes pulkā un iepriekš par to internetā paziņo saviem radiem un patriotiski noskaņotajiem draugiem,
tad ieteicams paņemt līdzi arī personu apliecinošus dokumentus, jo nekad nevar zināt, kurš tad galu galā ir šo kapu īstais darba laiks. Tas, ko saka telefona izziņu dienests, tas, kas rakstīts pie vārtiem, vai tas, kas rakstīts Rīgas domes noteikumos.